viņi arī raud, kāpēc? Vai viņi zin, kas ir puspats, kas ir grūpus ēst? Vai kāds ar sešām nulēm uz kontu to saprast spēs? Ēds izsalkuši nesapratīs, to neizdomāju es. Naudas nekad nevienam nav par daudz. Neviens jau tev neprasa, lai tu barotu ļaudis. Nezaudz no bombas, kā tev nav kauns. Tantes skatās uz pulciņām, siekals necīt. Skait kapeiks, bet karmus aiziet secen. Tu tāds lepns, liels, tev ir viss. Es esmu tikai skaudis, kurš raksta disu. Ko darīt esi, ja es būtu tavā ādā? Grūti iedomāties sevi, ja es būtu bagāts. Vai es būtu tāds kā tu, vagars? Vai es būtu labāks? Iedot biķi, paskatīsimies, kas sanāks. Es esmu no nulas sācis, no mēslēnes nācis. Turpat arī esmu, no sasniegts vidējais slānis. Gribu apēst tavu sirdsu bez sāls. Sāls. Redz, ka... Tie jau arī raud, tik vairāk un vairāk raust. To, kur kauns, viens atdot mūžu, lai dabūtu. Cik 40 gadus saka, velku nedzīvoju. Tad par velku tur strādāju, šodien putru ar kefīru. Saka, strādā līdz navai, tad tev došu to pensiju. Da labi, bet bagātie jau arī raud. Neskaidrs svešraus, savējo šipulu valstī netrūkst. Jo par skaistiem vārdiem atos pēdējo. Man vēl atmiņas par 98. Jo darbā mātei nepiļo. Es pats stāvīgu dzīvi uzsācis. Kāds jau piedzimis apzeltīts prieks un balta skaudība. Un labāk raudāt Bentlijā. Un labāk skaties bļodās savējā. Un taisnība ir teiktajā. Kāds būs narkomāns, kāds dakters. Viens būs šahtas īpašniec, viens šahcers. Viens tērēs tūkstošus, viens sakties. Viens padā uz ielas, otram vietas nav sasacies. Huizin kāds ir iemesls nolaisties. Sasistai silei neatdoties, davai cilvēki saņemies. Jo veidojot šodienu, rītdiena tev veidosies.